Labdien visiem! Šodien liecība laikā būs liecība arī par finansēm, par Lienīti. Kad Liena atgriezās pie Dieva, kad viņa sāk nākt uz dievkalpojumiem, viņa dzirdēja par desmitās tiesas principu un sāk arī to cītīgi ievērot. Un tomēr šī gada vasarā viņa saprata, ka dažas lietas tomēr šajā došanas jautājumā nav līdz galam sakārtots. Un tad, kad viņi pieņēma lēmumu būt uzticami visos sīkumos attiecībā uz desmito tiesu, un arī nolika mērķus, ko tad viņi vēlās redzēt savā dzīvē, tieši attiecībā uz finansēm, tad viņas dzīvē un tieši finanšu jomā notika radikāls pārmaiņas. Un par to, kādas tad tās pārmaiņas ir un ko viņa nolēma izmainīt, to mēs dzirdēsim tūlīt no Lienas pašas. Labrīt visiem! Tā nu sanāca, ka notika liels lietas šajā vasarā. Un mums katram ir dažādas sfēras un dažādas nozares, kurās mēs domājam, ko un kā mainīt, ko un kā darīt, un citas ir šobrīd aktuālākas, citas ir mazāk aktuālas. Man tajā laikā, vasaras sākumā, tas bija aptuveni jūnijas, man tieši finanšu sfēra bija ļoti aktuāla, es ļoti par to domāju, un man likās, ka kaut kas īsti nav tā kā vajag, bet es tā īsti no sākuma nesapratu, kas. Uzņēmums, kurā es strādāju, darbojas finanšu sfērā, un mans darba laiks, tāds klasisks ofisa darba laiks, no 8 rītā līdz pus 5 pēcpusdienā, bez izņēmumiem. Sestdienas svētdienas brīvs, un atalgojums normāls, pamatalga un bonus, ja prēmija par tavis pašu padarīto darbu. Tas ir atkarīgs no tavas kvalitātes, ko tu esi izdarījis, apjomu, ko tu esi paveicis, un vispār, cik tu esi ieinteresēts savā darbā. Kad es atgriezos pie Dieva, neilgu laiku biju bez darba pirms tam. Es biju tāds, nu, tajā brīdī students, bet bez darba. Un burtiski pēc dažu pirmo grupiņu apmeklēšanas, es ļoti grupiņā dzirdēju, ka meitenes runā par to, ka viņas grib strādāt tā, lai šie grupiņu vakari nedēļas vidū ir brīvi, un svētdienās jau vēl jau vairāk ir jābūt brīvam. Un es to laiku sūtīju CV savu uz dažādiem uzņēmumiem, uz dažādām iestādēm. Daži arī bija tādi, kur arī bija jāstrādā mājiņās, bet tad es sapratu, ka nu, ka nē, ka Dieva grib, lai es esmu grupiņā, lai es esmu dievkalpojumos svētdienos, tāpēc mājiņa darbs man nav nepieciešams. Un es arī nepretendēju to laiku uz augstu atalgojumu vai kādiem tādiem labumiem, ko parasti jaunieši ļoti pretendē, miljards liela algu. Es pretendēju to, lai man ir brīvi vakari un lai man ir brīvi svētdiena, lai es varu būt dievkalpojumā. Es to uztvēru par prioritāti, ka tas ir nopietni. Rezultātā tam sakrita tā, ka es nosūtīju CV šo uzņēmumu, man pieņēma darbā, un es tur strādāju vēl joprojām. Tātad tas laiks, ko es esmu ar Dievu, sakrīt arī ar to laiku, ko es strādāju šajā nozarē. Un ir bijušas dažādas situācijas par šo laiku, kad ir bijušas mani rezultāti darbā, un neskaitāms reizes ir bijis tā, ka jā, es esmu centīga, jā, es esmu cītīga savā darba vietā, bet es nevaru izskaidrot, kāpēc man rezultāti ir tik labi. Kas ir avots tam? Un tad es sāku pamanīt, ka jā, nu, Dievs tādā veidā man svētī, ka viņš svētī, gan man arī to, ka es, kārtojot savas lietas darbā, ka es pamanos sakārtot un darīt tās tieši, kas ir visproduktīvākās un kur visefektīvāk viss izdodas. Un tā situācijas bija tiesām pārdabiskas un ar loģiku neizskaidrojumas, lai arī, nu, es klusībā zināju, kas tam ir avots. Un tā mēs augam, attīstamies, katrs cilvēks individuāli un attīstamies ar savām prioritātēm, ar saviem mērķiem, ar savām lietām, kuras mēs kārtojam savā dzīvē laikam ejot. Un manā situācijā bija arī šī pieaugšana no jauniešu statusu uz pieaugušu cilvēku statusu. Rezultātā tam arī mainījās manas sadzīves prioritātes un dažādas citas jomas ikdienā. Bet es ar sākumā sapratu, ka arī esmu nopietni pret naudu, pret finansēm, tā skaitā pret desmitās tiesas došanu, tomēr ir šādi tādi nesmukumiņi tajā visā, ko es daru. Es to ļoti pārdomāju, un man Dievs uzrunāja, ka tajās reizēs es darīju vispār tādu desmito tiesu. Alga man ir vienreiz nedēļā, vienreiz mēnesī, katru reizi vienādi. Tātad 5. datumā es saņemu, es 5. datumā izņemu savu desmito tiesu no sava konta, un tad es viņu sadalīju uz 4-5 svētdienām atkarībā no tā, cik svētdiena ir līdz nākamajai algai, lai man katru svētdienu ir ko Dievam ziedot. Un viss bija ļoti normāli, nu, kārtībā, taču nav nekāda pretenzija, bet problēma sākās tajā, ka gadījās bieži vien situācijas, kad man pa nedēļas vidu bija nepieciešama skaidra nauda, bet es tevi pieredinājos pie tā, ka es maksāju vienmēr visur ar kārti. Un tad sākās, nu labi, aizņemšos no desmitās tiesas un pēc tam izņemšu nokšu atpakaļ. Tas tā notika vienreiz, otrreiz, trešreiz, ceturtreiz un tā arī aizgāja.
Tas notika gandrīz visu laiku, katru mēnesi. Es sapratu, ka īsti jau laikam nopietni nav tā, ka tā nauda pieder Dievam. Desmitā daļa no mūsu ienākumiem pirms nodokļa nomaksas pieder Dievam. Tā nav mana nauda. Tas ir viņa nauda, un es no viņas ņemu savām vajadzībām, saviem godiem untumiem vai savām kaut kādām pēkšņajām iegribām. Un es domāju par to, nu jau man pašai liekas, ka labi nav, tad ko Dievs par to domā? Un jūlijas sākumā es pieņēmu lēmumu, ka šos desmito tiesu savu es ziedošu uzreiz, vienā gabalā, uzreiz pēc algas, un pārējās svētdienās tātad brīvprātīgos ziedojumus. Un tā arī es darīju. Man arī ļoti uzrunāja arī tas, ka otrajā Pāvila vēstulē korintiešiem 9. Nodaļā rakstīts tā, ka priecīgi devēja Dievs mīl. Un es biju priecīga, man likās tā, forši, es noziedoju savu desmito tiesu, un es esmu to izdarījis. Man nav jādomā par to, vai man kaut kas būs no tās jāņem, vai es to neaizmirstu mājās, vai es vēl kaut ko neizdaru tā. Es biju tāda apmierināta ar to situāciju. Un tas bija jūlijas sākums, tad bija jūlijas darba mēnesis, un augusta sākumā es saņēmu īziņu no bankas, ka manā kontā ir ieskaitīta alga. Un tā summa, kas tur bija uzrādīta, viņa bija lielākā, kāda jebkāda ir bijusi manā darba mūžā. Es biju tāda patīkuma pārsteigta. Un nebija vairs divu domu, un Dievs arī Malahijas grāmatā 3. Nodaļā saka tā, ka pārbaudiet tad mani šajā ziņā. Pārbaudiet mani, vai es būšu uzticīgs jūs svētīdams, ja jūs man pienesīsiet savus ziedomus un savus brīvprātīgos upurs. Un Dievs ir ļoti varens un uzticams, bet tas arī nebija viss, ko viņš manā dzīvē izdarīja šajā vasarā. Tas bija tas pats laika posms, jūlija beigas un augusta sākums, kad es domāju par šo jautājumu, par šo nozari, Un vienā brīdī man it kā atvērās acis. Es sevi it kā ieraudzīju no malas un tieši domāju par finansēm. Es vienmēr esmu plānojis, cikam tērēšu, kā plānošu savus finanses, kam, cik, kur tērēšu, kad. Es nekad nepieļauju tā domu, ka es varētu palikt mēneša beigās bez naudas. Man es liekas diezgan bēdīgi, ja tu ļauj sev tā izdarīt pret sevi. Un es negribēju nekādā gadījumā izturēties vienprātīgi pret savu naudu, un es sapratu to faktu, ka jāplāno ir nevis tikai tas, ko, cik tu kam tērēsi, bet arī tas, cik tu kam gribētu tērēt. Jo kā lai tad zini, cik tad ir tā summa, ja tev jautātu, kuru tu saņemot, labi zini, ka tev pietikt pilnīgi visam. Pilnīgi visām tavām vajadzībām. Un tā es iespējams aiz gara laika, iespējams jokodamās, es sastādīju darba laikā tādu tabuliņu. Es sarakstīju visus savus izdevumus, kas man ir nepieciešami mēnesī, piemēram, frizieris, piemēram, nagi, piemēram, telefons, pārtika un tā tālāk. Un pretī tā mailēm es sastādīju summas, kuras gribētu tērēt mēnesī šīm visām savām ikdienas vajadzībām. Un tā kārtīgi pa brīvo, cik tad varētu vajadzēt. Beigās saskaitīju to visu, saliku kopā, cik es gribētu Dievam dot, cik es gribētu vēl klāt, brīvprātīgos dot, un tādu tabuliņu izveidoju. Un tas arī nesāk kādu laiciņu savā plānotājā un domāju par to, ka, tas nav neticami. Kādreiz jau tā būs. Tikai, kad vai ne? Pēc diviem, pēc trim gadiem. Tad, kad man būs kaut kāds tur konkrēts gadskaitlis. Un es tā domāju pēc sevis, ka kādreiz. Bet Dievs domāja savādāk. Kāpēc kādreiz, ja ne tagad? Pēc dažām nedēļām augustā mans priekšnieks man uzaicināja pie sevis spārunām, un viņš man piedāvāja augstāku amatu, līdz ar to arī augstāku atalgojumu. Un tad, kad viņš man to summu, kas ir mans jaunais atalgojums, nosauca, es biju vienkārši noklāta zosādā. Man likās, ka zosāda ir arī uz manas sejas, jo tā summa, viņa sakrita centā ar to summu, kas bija uz manas tabuliņas. Viss mans plāns, ko es tur biju, vienkārši, vai tur. Un viņš tajā saka, aiziet, vai tu piekrīti. Un es likās, kāds tur vai piekrīt vai nepiekrīt. Jā, protams. Un... Bez šiem finansiālās svētības, par ko es, protams, biju ļoti priecīga, klāt nāca dažādi bonus, kurus es, iespējams, pat vērtēju augstāk. Kā piemēram, agrāk man bija jābūt 8:00 no rīta darbā. Tas vienkārši tā ir jābūt. Bet, lai 8:00 būtu darbā, lai laicīgi iziet no mājām, un lai pirms tām vēl 2 stundas palūktu Dievu normāli kārtīgi, cikos man ir jāceļās? Bieži viens nāca tā, ka es cēlos vai ne vasarā, tas ir pirms gaismas, bet ziemā tas ir naktī. Un tas nebija tā sevišķa forša, un ja tu to spēji izdarīt pirmdien, otrdien, tad trešdien, ceturtdien un piekdien, tas jau kļūst kā neiespējamā misija. Un tāds viss tā, ļoti nepatīkam gāja, bet Dievs to redzēja, un viņš zināja, ka, kad būtu daudz labāk, ja es varētu iet uz darbu lēlāk. Un tas arī man tika piedāvāts. Bez šī atalgojuma paaugstināšanas arī tas, ka es varu savu darbu laiku plānot pati. Es varu kādu dienu nākt vēlāk, kādu dienu palikt ilgāk, kādu dienu vispār varbūt neatnākt.
nu, tik situāciju izmantojošas neesmu, bet es to izmantoju sev par labu, jo es atšķiru tās dienas, kad es esmu pavadījusi pilnas divas stundas no rīta ar Dievu, un tās dienas, kad tā nav īsti sanācis dažādu iemeslu dēļ. Tāpat arī agrāk, tā tad es cēlos tik agri, un tagad es varu to plānot pati. Viņš redzēja visas tās situācijas par to, ka darbā bieži vien man bija stress un uztraukumi tāda, ka to nevar atstāt darbā, ka tas ir jānes uz mājām. Arī to viņš paņēma prom, jo šobrīd, jā, man ir lielāka atbildība, man ir jāraksta atskaites, dažādas situācijas jāizvērtē. Innovatīvai jābūt, jāplāno savas darba laiks, tāpat arī, ja es domāju, kaut kas jauns priekš darba, kā mēs varam kaut ko uzlabot. Bet esmu ļoti pateicīga Dievam par to, jo tas man patīk. Ir mainījušies tik daudz sīkas lietas, jo arī agrāk es sēdēju tādā kabineta tumšākajā stūrī. Tad, kad es varēju pārsaisties uz darba vietu, kas atrodas pie loga un dienas saulēnajā ēkas pusē, tas tā saules stari, ko Dievs tev saka, nu, ka es tev apstākļus nodrošināšanu, ja tu man liksi pirmajā vietā, ja tu sakārtos šo jomu. Un pateicoties Dievam, tas viss ir noticis. Jā, es esmu cītīga, jā, es klausu to, ko māca draudze, ka ir jābūt arī godīgam un kārtīgam savā darba vietā. Bet Dievs ir tas, kas visu to svētī. Ne mans loģiskais prāts vai mans loģiskā rīcība par šajiem jautājumiem. Un es arī aicinu ikvienu pašu, tieši par finansēm runājot, pārdomāt, paskatīties uz sevis iespējams no malas, kā tu izturies pret naudu, kā tu izturies pret savu maku, kā tu to visu uzturi un kas galu galā ir tavā makā, vai tur ir samaksātie čeki, piezīmi, lapiņas, iepirkumu saraksti, mēnešiem veci, vai tur vispār ir vieta naudai. Ja tas ir no svāra, Dievs tev grib svētīt, bet viņš skatās, tos maks ir pilns ar saziņu ko, ar ģimenes locekļu fotogrāfijām un neiedomākajām lietām. Un tas viss ir tikai sīkumi, bet tie sīkumi ir tie, kas tās visas lielās lietas mūsu dzīvē veicina. Un tāpat arī, kā mēs ziedojam, vai mēs savu ziedojumu Dievam sagatavojam, skrienot uz dievkalpojumu, kavējot kaut kur pie bankumā, tad pieskrienot un izņemot ātri, vai mēs to sagatavojam iepriekšējā vakarā, vai mēs to ieliekam konvertītē, varbūt, vai mēs saņurcam rociņā un nesam Dievam to savu saņurcīto banknotīti. Tas ir no svara. Un tik tiešām visas manas minētās lietas ir sīkumi, bet Dievs arī ir sīkumens, un viņš redz pilnīgi visu. Un nav nozīmes, ka tu paklaus akli, nozīmes ir tam, ka tu saproti pats no Dieva, ka Dievam ir jādot labākais, primārais, no visām tavām lietām. Paldies!